Kolēģis Uldis Birziņš mums šai dienā ir sagatavojis stāstu par jauno zinātnieci Virgīniju Vītolu. Viņa zinātnē nonāca mācoties vēl 12. Klasē un sākot strādāt Latvijas Universitātes cietvielu fizikas institūtā. Virgīnija strādā optisko materiālu laboratorijā, pētot dažādas stikla virsmas un spīdošos materiālus. Un vairāk redzēsiet sečitā. Virgīnijas Vītols ikdien paiet Latvijas Universitātes cietvielu fizikas institūtā, un tāda tā ir kopš brīža, kad viņi mācījās vidusskolas 12. Klasē. Virgīnijai skolas laikā bija paveicies ar fizikas skolotāju, kurš mācēja interesanti pasniegt šo mācību priekšmetu. Ar viņu kopā iesaistījos dažādos fizmatu pasākumos un sapratu, ka tik tiešām šie ir cilvēki, kas man ļoti patīk, un es arī labprāt gribētu būt viens no šādiem cilvēkiem. Un tad attiecīgi arī atnācu strādāt jau 12. Klasē uz cietvielu fizikas institūtu. Cik nu es varēju, kā 12. Klases skolēns, neko daudz nezinādama darīt, bet man šeit pieņēma un apmācīja. Virgīnija jau 10 gadus strādā cietvielu fizikas institūtā optisko materiālu laboratorijā. Viņa pētījums saistīta ar ilgspīdošiem materiāliem. Apgaismo ar, piemēram, dienas gaismu, pēc tam viņi spēja, nu, teiksim, 20 stundas saglabāt savu spīdēšanu. Bet tas noteikti nav vienīgais, mums ir arī dažādi pārklājumi, tur fotokatalītiski pārklājumi, elektroluminescence šobrīd tiek skatīta kaut kādu materiālu optiskajām atmiņām un tā tālāk. Virgīnija strādā arī pie lokanu un salokām ekrāna izstrādes. Savukārt spīdošie materiāli nākotnē varētu būt noderīgi, piemēram, ceļazīmēs. Nav nepieciešams pievadīt elektrību. Ceļazīmes tumšajā dienas laikā tāpat spīdēs, ļaujot autovadītājiem tās laicīgāk pamanīt. Virgīnija saņēmusi Latvijas Zinātņu akadēmijas Artūra Balklau vārda balvu zinātnes popularizēšanā par neatlaidīgu darbu jauniešu piesaistīšanā zinātnē. Virgīnija ir ļoti īpašs cilvēks. Viņa tiešām ir Virgīnijā lielo vējvurtu, jo viņa ir ļoti aktīva, kas man ļoti patīk, un viņa ir ļoti, ļoti ziņkārīgs cilvēks. Un viņa tiešām ir tāda deksme, ka mācīties kaut ko pēc iespējas vairāk un jaunu un izzināt pasauli, kas kā un ko notiek. Virgīnija es redzētu kā ļoti netipisku sievieti zinātnē, super aktīvu un vienmēr iedvesmojošu un motivējošu. Tā kā, ja cilvēkiem asociējas kaut kas ar zinātni, kas ir neinteresants darbs pie datora, tad droši vien Virgīnija ir pretstats tam. Virgīnija vairākus gadus ir vadījusi jauno fiziķu skolu, piesaistot skolēnus un studentus zinātnei, rīko dažādas nometnes un piedalās pilsētas svētkos, interesantiem stāstot par fiziku un rādot eksperimentus. Man zinātnē ļoti patīk tas, ka darbs nav vienveidīgs, jo visu laiku ir jāmeklē jauni virzieni, jāsako līdzi, kas notiek apkārt pasaulē, ko citi zinātnieki pēta. Un tas viss notiek tādā lielā sadarbības tīklā ar arī citu valstu pētniekiem. Tagad kopā ar kolēģiem Virgīnija uzsākusi pētījums pie materiāliem, kas sāk spīdēt brīdī, kad tie tiek pakļaut kādai mehāniskai iedarbībai. Nākotnē tas varētu ļaut izveidot sensors, kas neko neurbjot un destruktīvi neiejaucoties, ļaus laicīgi parādīt, piemēram, plaisu rašanos dažādu objektu iekšienē. Ulds Birziņš, Igors Tūns, Latvijas televīzija.